visām krīzes situācijām sagatavot cilvēku nevar. Parasti, ja tas ir saistīts ar biznesu darbu, jā, tad mēs varam jau prognozēt riskus, jā, tās krīzes situācijas, kas var apdraudēt darbiniekus, biznesu, uzvedību, jā, bankas darbiniekus. Un mēs viņiem taisam laupīšanas reālas, jā, nu kā mācību laupīšanas, lai cilvēks to izdzīvo, lai viņš iemācās. Pie mums vienai meitenei sanāca tā, ka viņa bija četrās mūsu mācībās. Pirmās viņa ļoti pārdzīvoja, jā, ceturtās jau bija vieglāk, un viņa nonāca reālā laupīšanas situācijā. Un pēc tam, kad mēs ar viņu tikamies, viņa vienkārši pēc piecēlos, pēc laupīšanas tā nokritīja. Teiks, ka mēs jūtos normāli. Cilvēkam iemācīja, ka nekas nav traģisks, viss. Laupītājiem ir vajadzīga nauda, nevis tu. Un otrs moments pēc tam, kā neiestrekt reakcijas fāzē. Ja? Tie, kas spēlē šahu, ja? Viņiem ir tāds iediens mājas sagatavs. Ja? Tas cilvēks mājās jau sagatavo, kā es iešu, ja pretinieks izdarīs šo gājienu vai šo gājienu. Es iešu tā un tā. Un cilvēkam, šahistam jau, tad, kad viņš atnāk uz spēli, viņam jau ir kādas 10-20 mājas sagatavs, kā viņš rīkosies uz jūsu gājienu. Un jo dziļākas tās sagatavas, jo vairāk viņš ir aprēķinājis cilvēku uzvedību šahā uz priekšu, jo lielāks izredzes vinnēt. Šodien pie mums uz sarunu ir Juris Grabovskis, kurš ir ilgadējais pretterorismu vienības Omega komandieris. Un jau pirms tam, no 84. Gada, Grabovska kungs strādāja tiesību sargājošās instancēs, un Omegas komandieris viņš bija 11 gadu garumā. Un šobrīd, no 2012. Gada, Grabovska kungs vada Baltijas drošības skolu, un galvenās tēmas, kam viņi pievēršās savās apmācībās, ir kā saprast krīzes situāciju, kā adekvāti rīkoties krīzes situācijā. Viņi pievērš uzmanību cilvēku drošībai, uzņēmumu drošībai un vēl daudz citas tēmas, par ko mēs tagad ar jums aprunāsimies. Paldies, ka esat šodien atnācis pie mums, Grabovska kungs. Ar ko jūs nodarbojaties Baltijas drošības skolā? Nu, Baltijas drošības skola nodarbojas ar cilvēku apmācību, specializējamies apsardzes darbinieku apmācību, policistu apmācību, nu, un citu tiesību sargājušo struktūru, speciālistu apmācību. Arī apmācam dažādu veidu, nu, teiksim, firmas, kurām ir jautājumi, kas ir saistīti ar saskarsmi, ar agresīviem cilvēkiem, ar rīcību paaugstinātās bīstamības situācijās, jā, nu, kuriem tas ir nepieciešams. Iekš viņu darba uzdevuma pildīšana, tas ir bankas, tas var būt kaut kādi, teiksim, call centri, kur zvana dažādi cilvēki, jā, nu, cenšamies dalīties savā pieredzē, kas mums ir pieejama. Apmācam policijas pārunvedējus, ir arī sadarbība ar armiju, un tāpēc, nu, dažādi klienti mums. Jā, labi. Un mūsu saruna ir tieši par krīzēm. Tad ko vispār uzskatu par krīzes situāciju? Nu, ir dažādi skaidrojumi krīzēm, jā. Ja mēs atceramies, latviešu skaidrojums krīze ir dišķibele. Es nezināju šito. Nu, bija vienu brīdi, tas bija 12. Gadā, tur moderns tāds vārds dišķibele, jā. Mēs tā kā krīzē skaidrojumu izvēlējāmies ķīniešu skaidrojumu, tā saucamies VG, briesmas, un tad, kad cilvēkam ir kaut kas briesmīgs, viņam tiek dots izmaiņas iespējas. Tas cilvēks rīkojās, viņš mēģina mainīt situāciju, jā. Nu, un kāds būs rezultāts tām izmaiņām, nu, to rāda parasti dzīve vai atkal, cik cilvēks ir sagatavots tai vai citai krīzes situācijai, briesmu situācijai, jā. Nu, un ja tā paskatās, kas ir krīze, tas ir tas moments, kad cilvēkam ir apdraudētas viņa galvenās pamatprasības, emocionālās, psiholoģiskās vai fiziskās prasības ir apdraudētas. Un ja šīs prasības ir apdraudētas, to mums tas veido krīzi. Un tālāk mēs jau iedalam, kādas tās krīzes visiem cilvēkiem. Nu, ir tā saucamā dzīvības veselības krīze, viss, kas ir saistīts. Ja mēs tur sākam skatīties, kāpēc cilvēki baidās no kara, no terorisma, kāpēc cilvēki baidās no laupīšanas, no katastrofām,
Pamatā visam tas ir kas? Apdraudēta dzīvība, veselība cilvēkam. Ja? Nākošais ir moments, no kā visi nu, tā ir izveidojies. Finanšu krīze. Arī mēs visi baidamies. Un, ja cilvēkam kaut kas notiek ar to, ka, kas apdraud viņa finanses, ja, tad attiecīgi kaut vai tas pats soda plāksters uz mašīnas uzlīmēts. Jā, nu, taču ir krīze. Ja? Tajā brīdī pilnīgi tā kā brīdī, jā, jā, tā, ir, tā nav liela krīze, bet tā ir krīze. Ja? Un tev, nu, kas, tāpēc, tas, bet tas ir saistīts ar finansēm, jo es iekritu uz kaut kādu finansu summu. Var iekrist ļoti dziļi, kad ir banku krīze. Ja? Nu, un trešā tāda pamat, tas ir attiecība krīzes. Tas ir tas, kas mums visiem... Nu, varbūt tas netik daudz apdraud, bet tas rada cilvēkiem lielu diskomfortu, jā. Kaut kādas pārdzīvojums, kaut kādas tādas lietas smagas, jā. Nu, tās ir tādas bāzes krīzes, kuras pēc tam jau var dalīt, nu, notikumos pašos, jā. Vēl ir, mēs tā šatad pieminam vecuma krīze, jā. Nu, tas skan tā, cilvēki saka, lūt, man ir vecuma krīze, jā, nu. Tagad es jau droši varu teikt, jā, ka vecuma krīze tas ir vairāk tāds sadomāts cilvēku. Jā, jā tas ir izdomāts. Tas. Vienīgā vecuma krīze nopietnā tas ir pusauģu krīze, vai tā ir nopietna. Jā. Tad ir sprādziens smadzenēs, ķīmisks. Tas nav sprādziens, tas ir tāds pārāk liels periods. Jā, viņa var sākt ilgt no 14 gadiem jā, līdz, tagad, līdz 20 gadiem pat vairāk, kad cilvēks... Jau nav bērns, bet vēl nav pieaudzis. Ja? Un teikšu godīgi, ka daudzi jaunieši var izdarīt kaut kādas lielas kļūdas, kuras pēc tam maina viņa turpmāko visu dzīvi. Ja? Tāpēc tā ir vienīgā pusauģa vecuma krīze ir nopietna. Pārējās viss ir sadomāts. Ja tev ir darbs, ja tu esi, nu, kā lai pasaka, ja tev ir kaut kādas savas intereses, ja tev ir galva aiznoslogot ar kaut kādām labām lietām, tu, Tas viss jāiet uz priekšu un jādara cilvēkiem labs. Un kas ir raksturīgs cilvēkam krīzes situācijā? Viņā uzvedībā un ar ko tieši krīze ir bīstama, tad, kad cilvēks ir krīzes situācijā, kur viņš pats var sastrādāt glupības? Tas ir tas, ka tas mums uzsit emocijas. Jā. Emocijas ir augšā, bet svarīgi tas moments, ka tagad cilvēkam emocijas uziet augšā, racionālā domāšana viņam aiziet lejā. Tas ir cieši saistīti. Jā, kā šūpoli, tas ir proporcionāli saistīta lieta, jā. Viens gals aiziet augšā, otrs uzreiz aiziet lejā, jā. Un tā ir tā. Un tad parādās visas tās lietas, ko mēs redzam citiem cilvēkiem, kas notiek ar mums, jā. Ka tanī brīdī, kad cilvēkam uzsitās emocijas, viņam pazūda racionālā domāšana, un tad cilvēks savādāk domā, jūtās un uzvedās dīvaini. Krīzes situācijas emocijas kontrolē mūsu uzvedību. Mm-hmm. Viņas ir tās, kas vada. Un tad arī mēs daram muļķības ļoti daudz. Nepareizas lietas, muļķības. Ja tas ir attiecība krīzē, mēs varam sarunāt muļķības. Ja tas ir kaut kādās citās krīzēs, mēs izdaram muļķības, jā, teiksim, kas apdraud. Ne tikai mūs var apdraudēt, arī apkārtējos cilvēkus. Un tad mēs parasti uzdodam tādu jautājumu, kā dabūt emocijas? Lejā, jā. Lejā. Tā, ka mēs dabūsim emocijas lejā, mēs dabūsim racionālu augšā atpakaļ. Tas, tik līdz viens gals aizies lejā, otrais būs uz pacelsies augšā. Priekš tam ir nepieciešams laiks. Jūs varat darīt, ko gribat, skaitīt līdz 10, tur iedot cilvēkam padzerties ūdeni, tur varbūt tie, kas pīpē, aiziet uzpīpēt. Jā, nevēl te latviešiem ir tāds teiciens, ne tikai latviešiem, tas ir tāds starptautisks teiciens, rīts ir gudrāks pa vakaru, jā, teiksim. Tas ir tas laiks, ir vajadzīgs laiks, jo tad, kad cilvēks ir emocijās, viņu nevar izslēgt kā elektrību un apstāties. Ir nepieciešams laiks, jo cilvēkam tas ir jāpārdzīvo, jāizvāra. Un tad, kad mēs to laiku pagaidām, cilvēkam atgriežas racionālā domāšana, un tad var meklēt risinājumus ar viņu. Vai jūs esat novērojis, cik daudz laika ir vajadzīgs atšķirībā no tā, kas notiek? Pieņemsim, ja es dusmojos vai ja es baidos, vai atšķirās tas laiks, cik man ir jāgaida? Nē, vai jūs dusmojaties vai jūs baidaties. Ir dažādi cilvēki, dažādas krīzes, jā,
Un ir dažāda cilvēku uzvedība. Ir cilvēki, kuriem, teiksim, varbūt vajag 30-40 minūtes. Jā. Ja tā ir nopietna krīze, jā, teiksim, kā vat mēs runājam, kas saistīts ar dzīvības, veselības, jā, tur varbūt, nu, teiksim tā, ilgāks laiks. Jā, teiksim. Ir cilvēki, kuri, nu, tā kā darbā, piemēram, viļņveidīgi, viņš uzbudinās, sāk nomierināties, klients viņam kaut ko vēl pasaka, priet, viņš atkal uzbudinās vai otrādāk tu klientam pasaka, jā, un tad aizien. Nu, tas ieilgs ir ilgāk, jā, bet ir arī tādi cilvēki, kuri uzbudinās pēc 5 minūtēm, viss izpļauj ārā pasaka un nomierinās, jā. Kā mēs sakam, šo, šie visi trīs varianti ir vienādi, tu esi nav neviens ne labāks, ne sliktāks. Viņi visi ir visiem cilvēkiem, un atsevišķiem, pats sevi es esmu novērojis visus trīs variantus. Jūs noticēt, ka jums arī tādi brīži? Nē, ir, es esmu cilvēks, es esmu tāds pats cilvēks kā visi, jā, un teiksim, un jaunībā bija tāda, tagad varbūt kaut kādas lietiņas, es zinot jau, nu, es saprotu, kas ar mani notiek jaunībā, tas gāja tā kā visiem, jā, un tāpēc tie grafiki, nu, mēs viņus tādā zīmējam grafikā, jā, viņi notiek visiem, jā. Un vienkārši, ja tu to zini, tu vari to izmantot. Un, kā mēs sakam, nu, savaldi savas emocijas, centies savaldīt. Un svarīgākais, neapvainojas uz citu cilvēku, ja viņam kuram ir krīze. Emocijas, kuram ir krīze? Kuram ir krīze? Un, jo mēs kaut kur citās situācijās uzvedamies tieši tāpatās. Jā, un tāpēc, ja es nostājos viņa vietā, kad vakar es kaut kur biju tieši tāds pats, Tu, šodien tu arī drīksti būt tāds. Jā? Tad, nu, tad ir tā, kā mēs sakam, es izprotošu pret citu. Jā? Tajā, ko jūs sakat, es redzu divas daļas. Viens ir, ja krīze ir man, un man liekas, ka tas ir pats grūtākais, pašam būt tajā krīzē iekšā, pats saprast, man tagad ir krīze, jo es zinu, nu, piemēram, teiksim, nu, kāds cilvēks izturās draudīgi, piemēram, Un tajā brīdī es zinu, ka manas smadzenes izkalkulē, vai viņš ir vājāks par mani, vai viņš ir bīstamāks par mani. Un tad vai nu es uzbrukšu, ja viņš ir vājāks par mani, ja smadzenes ir izkalkulējušas, vai es aizmukšu. Piemēram, bija tāda situācija, mēs bijām ceļojumā medus mēnesī Singapūrā, un es tajā brīdī biju nedaudz stāvoklī. Nu, es biju stāvoklī. Un mēs ejam pa ielu, mums pēc 3 stundām ir lidojums, jābūt laicīgi lidostā. Un tur viens vīrietis, tumšs vakars, viņš kliedz un sit sievieti. Un es esmu ar vīru kopā, un ir pilnīgi skaidrs, ka ir krīze, un es tajā brīdī skatos, ka mans vīrs neko nedara. Un es metos tam vīrietim, nu ne jau tā, ka virsū, un tā, lai viņš man nesist, bet es sāku kliekt, un es cenšos tā kā pievērst to visu pārējo cilvēku uzmanību. Un man bija šausmīgs dusmas uz manu vīru, kā tu vīrietis būdams vari stāvēt un neko nedarīt. Un tas, ko viņš dara, viņam pēc tam mēs runājām, viņš teica, ka viņš bija ļoti skaidri, viņam ļoti skaidri darbojās galva tajā brīdī, viņš ir mierīgs cilvēks. Viņš sacīja, tu esi stāvoklī, mums ir tūlītās lidojums, vai mēs esam pareizākie cilvēki, kas viņiem var palīdzēt, te vēl ir daudzi citi riņķi. Un no tās reizes man vienmēr bija, es biju uzmanīga, krīzes laikā es varu sastrādāt tādas glupības un uzskatot, ka man ir taisnība, tad kas ir tas bīstamais, tad, kad cilvēks ir šajā te krīzē, pats nesaprot, ko, kā lai viņš vispār saprot, ka viņam ir krīze? Nu, jūs jau pieminēt, ka krīzē cilvēki, jebkuram cilvēkam ir divi uzvedības modeļi, pamata modeļi tādi. Uzbrukums vai bēgšana no problēmas, jā? Kurā brīdī kas ieslēgsies un kas sāks strādāt, nu, vai jūsu kompjūters zemapziņā novērtēs, ka es esmu vājāks, man ir jābēg, jā? Vai atkal jūsējais galvas kompjūters novērtēs, ka es eju virsu uzbrūku, jā? Citi uzbrūk vienkārši tikai tāpēc, ka uzbrūk, jā? Nu, viņš pat neapjēdz, ka viņš riskē, jā? Vai apdraud sevi, vai apkārtējos, jā? Te atkal, nu, dažādas, tas ir vienkārši tāpēc, ka cilvēkiem trūks sagatavotības kaut kādas informācijas, jā? Un viens no tādiem momentiem, kas palīdz šādās situācijās, tas ir tik tiešām pirms kaut ko tādu darīt, uzdot sev jautājumu, ko es daru? Ko es daru? Vai ko es darīšu tagad? Ot, iešu, ņemšu, viņus dalīšu. Un tad uzreiz, ja jūs sev uzdodat šo jautājumu un sākat atbildēt, tas nozīmē, ka racionālā domāšana jums ir klāta. Bet ja jūs vienkārši kaut ko darat, tādā gadījumā atvainojot,
var paveikties. Tas var nostrādāt un būs pareizi, varbūt. Bet var arī nepaveikties. Bet ja jūs atbildēsiet, tad tas arī sanāks to, ko jūsu vīrs teica. Jūs esat stāvoklī, jums tu viņās jālido, jā. Un jūs esat svešā valstī, vai būs pareizi tieši iejaukties fiziski vīram, tur mēģināt kaut ko tur iedarboties, pēc tam policiju jūs aizturēt un jūs skaidrotos, lidmašīna aiziet un būtu jūra problēma. Jā. Nu, te tas arī tā starpība, ka, teiksim, kaut kādā brīdī, ja mēs esam spējīgi sev uzdot šo jautājumu, iemācamies, tad mēs arī sākam drusiņu kontrolēt šo lietu. Man ļoti patika, ka jūs teicāt, ja mēs iemācamies, jo tad, kad man pienāk krīze, es nedomāju, ka man tas jautājums iešautos prātā, pat ja es ļoti gribētu, lai viņš man iešaujas prātā. Kā, ko mēs varam darīt, lai to jautājumu iemācītos, ka viņš ticamāk parādīsies? Nu, mēs sakam tā, ka visām krīzes situācijām sagatavot cilvēku nevar. Mm-hmm. Tas nav iespējams. Mm-hmm. Tas, nu, tas, lai cilvēks visās krīzes situācijās zinātu, ko darīt, kā pareiz darīt un kāpēc darīt. Jā. Parasti, ja tas ir saistīts ar biznesu darbu, jā, tad mēs varam jau prognozēt riskus, jā, tās krīzes situācijas, kas var apdraudēt darbiniekus, biznesu, uzvedību. Jā. Ja mēs braucam ceļojumā, kaut kādu, mēs arī varam tomēr padomāt, kādiem riskiem mēs esam pakļauti tur vai citur. Un, teiksim, ja tas ir nepieciešams, kā es saku, ir tāds jēdziens, tie, kas spēlē šahu, jā, viņiem ir tāds jēdziens mājas sagatavs. Jā, tas cilvēks mājās jau sagatavo, kā es iešu, ja pretinieks izdarīs šo gājienu vai šo gājienu. Es iešu tā un tā. Un cilvēkam, šahistam jau, tad, kad viņš atnāk uz spēli, viņam jau ir kādas 10-20 mājas sagatavs, kā viņš rīkosies uz jūsu gājienu, jā, teiksim, uz vienu, uz otru un trešo, jā, teiksim, un jo dziļākas tās sagatavas, jo vairāk viņš ir aprēķinājis cilvēku uzvedību šahā uz priekšu, jo lielāks izredzes vinnēt, jā, un tieši tāpat tās arī ar krīzēm, jā, kā mēs sakam, jo vairāk tevi ir tādas sagatavas, ka tu esi pārdomājis, ar ko es darītu, ja es pazaudēšu dokumentus ārzemēs. Vai es esmu gatavs, jā? A kas būs, ja man nozags tur naudu, vai to, jā? Un tad, ja jūs to esat pārdomājuši mājās, jā? Tad nebūs tās haotiskas rīcības, jūs zināsiet, man jāzvana tur, man jāmeklē vēstniecība tur, man jādara tas, man jādara tas, jā? Un tās mājas sagatavas, jo vairāk viņas ir, un tad, kā mēs sakam, nu, visiem esmu mācījis, ja man ir 100 varianti paredzēti, 101 es varēšu izmodelēt no šiem 100, bet ja man ir paredzēts tikai viens variants, nu, teiksim, tā, otrais variants būs diezgan bēdīgs uz tā viena. Es biju domājis tikai par dokumentiem, a īstenībā man notika kaut kas cits pavisam, jā, un viņš neies. Un tāpēc, nu, tā ir tā, nu, teiksim, specifika, ja tu esi pakļauts tādiem riskiem, nu, padomāt, drusciņi sagatavoties, ir tīpaši biznesā, ja teiks, kāpēc pie mums nāk mācīties, jo paredz, ka varbūt tādas un tādas problēmas ar klientiem, jā, un teiksim, un arī darbiniekiem varbūt problēmas, un tad viņi griežās iemāciet mūsu darbiniekus, kā strādāt ar šiem klientiem, kā darbiniekiem nenonākt kaut kādās, teiksim, pašiem problēmās un krīzēs sakarā ar darbu, jā. Un tas ir, un mēs tad arī, kā saka, izskatam un tad mēģinām pacelt šos modeļus un augstākā pilotāža, tas jau tad, kad tiek izvesti treniņi, jā, kaut kādas jau apmācības jau, teiksim, nu, un izstrādāti rīcības plāni, ko darīt tajā vai citā situācijā. Paskatāties, kā mediķus gatavo, kā policistu tiešā arī gatavo. Ir zināmas bīstamās situācijas, ar kurām viņi var sastapties, un tad viņiem māca, a māca ko? Programmē viņus. Tā kā uztrenē, lai tā ir automātiska rīcība. Jā, pareizi. Ietrenē automātiska rīcība. Tāpēc, ka jebkuram cilvēkam, arī man, pirmā brīdī, pirmā sekundēs nonākot kaut kādā nezināmā krīzē, uzsitīs emociju. Un tas būs jebkuram, jā. Un tik līdz emocija ir augšā, ja man ir jau iekšā programma ielikta, viņa automātiski ieslēgsies un sāks darboties, jā. Un tā, ka viņa sāk darboties, jā, pa to laiku man emocijas nokritīs un atgriežās racionālā domāšana. No malas izskatīsies, paskaties, cik viņš perfekti rīkojās. Ja? Bet ja man nebūs šīs programmas, to attiecīgi emocijas man būs ilgāku laiku augšā, jo man nebūs ar ko viņas aizpildīt.
to savu rīcību sāk darboties. Un tad varbūt viss, kas būs, tas, kas notika jums, ka jūs kliedzat, skrējat klāt, nu, tā rīkojaties. Jā. Nu, paldies Dievam, viss beidzās labi. Tiešām sargaņģels kaut kāds stāvīt tajā brīdī. Jā. Bet nu, tā gatavo policistus, tā gatavo mediķus, ugunsdzēsējus un, un daudzus, teiksim, speciālistus, kuriem jāstrādā tieši paaugstinātās bīstamības situācijās. Tiek atstrādāti šie, tiek identificētas šie riski un tad pēc tam tiek mācīti, trenēti, gatavoti. No tā, ko jūs teicāt, man izskatās, ka mēs cilvēki savā dzīvē, īpaši arī darba un arī privātajā dzīvē, daudz ciešam nevis tāpēc, ka mēs būtu stulbi, bet tāpēc, ka mēs neesam sagatavojušies. Un mums neviens nav teicis, ka ir jātrenējis sagatavoties. Nu, nē, nu tas ir cilvēkam raksturīgi, viņš nemēģina domāt par kaut kādām ļoti sliktām lietām, jā, ir tās, nu, lai nepieaicinātu. Jā, nepiesaukt. Nepiesaukt, jā, lai nepiesaukt šo problēmu, jā, tāpēc cilvēks cenšās nedomāt. Pēc tam es domāšu, gan jau paskries garām, jā, un tad, kad viņš nonāk šī problēmā, nu, tad arī sanāk tā kā sanāk, tāpēc, ka viņš rīkojās, kā jau es teicu, mūsu uzvedību kontrolē emocijas, nevis prāts, un mēs rīkojamies uz emocijām, un tad mūsu kompjūteriņš mēģina atderināt to, ko mēs kaut kur kādreiz redzējam, dzirdējam, jā, ar kaut ko esam saskārušies. Un lielākā daļa cilvēku kaut ko redzēja, dzirdēja, saskārās, tas ir mākslas filmas. Mm-hmm. Viņi redzēja kaut kādas krīzes, briesmu situācijas filmās un mēģina atderināt. Un mēs sakam kategoriski, nerīkojoties pēc mākslas filmu scenārija, tāpēc, ka vārds māksla, ko nozīmē? Mākslīgi radīts. Mākslīgi radīts, tā ir māksla. Mākslīgi kaut kas vienam cilvēkam ienāca prātā, viņš kaut ko radīja mākslīgu. Un, te, un pasniedz jums to. Un mēs to uztveram kā rīcības modeli. Bet tas bija izdomāts. Tam nav nekāds, nu, reāli sakara dzīvi. Un cilvēki, to, nu, es manā praksē ļoti daudz esmu redzējis tādas situācijas, ka cilvēki atdarina filmas. Jā. Varat minēt kādus piemērus? Nu, ir visādi piemēri, ir, ir bijuši noziedznieki, kuri paņem saskatās filmas un iet pēc, teiksim, filmas modeļa atdarina, jā. Ir bijis video, kad cilvēks nonākot krīzes situācijā, jā. Nu, mēs redzam, ka viņš rīkojas pēc filmas scenārija, pretrunā ar likumu, pretrunā pret, teiksim, kaut kādu cilvēcisku saprātu, jā, viņš vienkārši ņem, dara. Un tad, kad sāc analizēt, tu skaties, tā ir filma, un, jo cilvēks nebija sagatavojies tajai briesmu situāciju, viņš atdarina to, nu, kaut vai elementāra lieta, mūsu visās filmās, tad, kad ir ugunsgrēks, un tad, kad nav ko elpot, māca, ko darīt telpā. Zemē mēsties? Nē, es mēs esam istabā, dūmi, uguns, nu, nometamies zemē, bet vienalga, dūmi, uguns ir. Jākliec pēc palīdzības? Es nezinu, ko iegodīgi. Nu, filmās māca izsit logu. Ah! Nu, lai gaiss ienāk iekšā. Un tad jau vēl lielāks tas uguns, ja? Bet tur ir tā lieta, ka ugunim ir vajadzīgs kas? Skābeklis. Bet jūs paskatieties visas filmas, ja ir filma, nevienā filmā praktiski nevar logu, tikai sit ārā viņu. Un cilvēkam tāda programma ieiet, un tad, kad viņš nonāk reālā ugunsgrēkā, ko viņš dara? Viņš sit logu ārā un ielaiž skābekli, un tad notiek traģēdijas. Jā. Latvijā bija tāda traģēdija, jā, ka, teiksim, sadega cilvēki. Tieši tā iemesla dēļ, ka izsit logu. Tā vietā, ka atvērt, iziet vai izkāpt ārā un aizvērt to logu. A citreiz tu izsit logu, un tu konstatē, ka lejā Šķembas. Ir piektais, sestais stāvs. Mm. Ko es izdarīju? Ja, skābekli es ielaidu iekšā, un uguns vēl vairāk sāk iet vaļā. Tāpēc es saku, un filmas daudz muļķības māca. Tas ir, viņas ir jāuztver tā kā filmas, kā pasaka. Vienkārši priecājies, skaties, bet nekādā gadījumā neuztvert kā rīcības modeli krīzes situācijās. Ir atsevišķās filmās, bet tad tev jāmāk atšķirt. Kas ir pareizs, kas nav pareizs, jo filma, lai dabūtu kaut kur nu, pietuvināties reālai dzīvē, viņi kaut kādas lietas arī kā piemin pareizes, jā, teiksim, bet man ir bijuši tā, teiksim, kaut kādu filmu tur pa policistiem, jā, un pirmā brīdī tu redzi, jā, tāda pareiza policista rītība, un pēc tam uzreiz tādas totālākās muļķības sāk darīt, jā, un bet cilvēks, ja viņš nemāk atšķirt, ka šis ir pareizs, šis ir nepareizs, viņš paņem visu modeli kopumā. Un policists, kurš mācīsies šādā veidā, viņš noteikti savā arī ziepes.
Mēs katrs varam nonākt situācijā, diemžēl, kur ir kāds uzbrukums, nu, kur ir kāda agresīva persona. Piemēram, man pēdējo divu mēnešu laikā tāds bija divas. Viens es braucu Ņujorkā ar metro un vienkārši viens cilvēks piecēlās un sāka visiem teikt, ko jūs vispār nodarat. Viņš pieminēja kaut kādu Āfrikas valsti, kā jūs to uzdrošināties. Viņš tāds liels un iespaidīgs un bija ļoti neumalīgi, jo nevar pēkšņi izkāpt ārā, jo pietura ļoti gara tieši zem upes iet apakšā. Un tad, ja tāda situācija notiek, ko es varu darīt? Kas ir tas, lai es nesastrādātu to, ko manas smadzenes filmā noskatījušās? Kā man rīkoties? Nu, bez šaubām nemēģiniet uzbrukt. Jo no tajā brīdī, paldies Dievam, jūs kompjūters jums pateica, ka spēki nav vienādi. Jā. Atkal sagaidīt racionālo domāšanu no sevīm. Bet tajā brīdī tas metro brauc uz priekšu, un es jūtos jā, vēl apdraudētāk. Ja bailes, šoks iestājās, jā, teiksim, un cilvēkam tas bailes uzdzen mums emociju, jā, un tieši viņa pieaug. Jā, viņa man ir pieaug. Jo lielāks jā, laiks, jā, jo trakāk. Un te ir tas trakākais, ka, jā, ka cilvēks var izdarīt kļūdas, jā, teiksim, tieši vēl tajās emocijās. Tāpēc, es atkal jātrenējās, tas ir viens moments, jā, mēs mācījām savā laikā, mācam bankas darbiniekus, un mēs viņiem taisam laupīšanas reālas, ja, nu kā mācību laupīšanas, lai cilvēks to izdzīvo, lai viņš iemācās. Un mūsu praksē bija tāds interesants gadījums, pie mums vienai meitenei sanāca tā, ka viņa bija četrās mūsu mācībās, ja. Pirmās viņa ļoti pārdzīvoja, ja, tur pēc tam otrās jau, ceturtās jau bija vieglāk. Un viņa nonāca reālā laupīšanas situācijā. Un pēc tam, tad, kad mēs ar viņu tikamies, jā, tur mans kolēģis tikās ar viņu, runāja par to visu, jā, un viņa teica, jūs ziniet, jūsu mācības bija briesmīgāks nekā tā reālā laupīšana. Un viņa vienkārši, ka es piecēlos pēc laupīšanas tā nokratīju, un es jūtos normāli. Un mēs bijām ļoti gandarīti, ka mēs viņu iemācījām vismaz izdzīvot šī situācija, nedarīt muļķības, jo kā tikko sadzirdēja šāviens, viņa fiksi zem kases letes panira, noslēpās un sēdēja kā pelīte. Un visu. Un viņa, tas bija, un pēc tam viņa nebija nekādas problēmas psiholoģiski pēc tā laupīšana. Ar meitenes, kuras nebija izgājuši apmācību, viņam bija pēc tam nepieciešama psihiatra palīdzība un vispārējais. Jā. Tāpēc, nu, te tas tā ir. Nu, jāmācās, jāgatavojās, bet nu viens no momentiem jādomā par savu drošību, jā, teiksim, arī. Kas būtu tie pamata likumi, ko jūs varētu ieteikt jebkuram cilvēkam, kuram varbūt pat nespīd nokļūt uz jūsu apmācībām, jo viņa darba devējs neuzskata, piemēram, to par vajadzību? Ļoti grūti tā pateikt. Nav, jo tāpēc, ja saku, ir dažādas briesmu situācijas. Nu, tād, kaut kāds, tieši, kad fiziska apdraudētība. Tad, kad ir fiziskais cilvēkam apdraudējums, nu, pirmais jānovērtē savi spēki. Jā, ko es varu darīt, ko es nevaru darīt. Nu, nevajag darīt to, ko nevar darīt. Jā, teiksim, tas ir viens moments. Jā, teiksim, nākošais moments, kā jau es teicu, atbildēt sev uz jautājumu, ko es tagad darīšu. Es mēģināšu vilkt viņu nost iesistam cilvēkam vai apstādināt viņu. Jā, un tad uzreiz parādīsies nākošie jautājumi. Ja es viņu mēģināšu apstādināt, a, kas ar mani notiks, a, kas man būs, jā? Cik es esmu apdraudējis šī situācija. Un tad jums ieslēgsies jūsu tā saucamais nu, racionālā domāšana un pašsaglabāšanās instinkts, kurš palīdzēs jums varbūt izdzīvot, ja? Un neizdarīt muļķības. Ja jūs darīsiet to emocijās, ja? Nu, tad var sanākt viss, kas sanāca. Ja? Bet tā viennozīmīgi kaut kādas tādas konkrētas rekomendācijas ļoti grūti ieteikt. Ja? Tāpēc, ka es saku, es redzu ļoti daudz plašas tādas krīzes situācijas skatījumu, ir tur, un katram ir savu kaut kādu knifiņu specifika, kaut kāds savs virziens, jā, teiksim. Bet ir cilvēki, kas izdzīvo krīzes, pēc tam viņi nonāk posttraumatiskā sindromā, jā, un tad ir problēmas, jā, viņiem tās ilgtermiņa problēmas nonāk. Jā, teiksim, nu, ja mēs ņemam tos pašus karavīrs, kas ir bijuši kaut kāds kara darbībās, jā, viņš izdzīvoja, viņš atbrauc mājās, bet viņam tā izdzīvošana, pēc tam viņam ir reakcijas fāze ieilgst, jā, un viņš nonāk posttraumatiskās sindroms, un tas sākās problēmas viņam ar veselību un visu, un attiecībās un visu, un tur jūra simptoma aiziet vaļā, jā, un tāpēc šeit tā viennozīmīgi ieteikt. Ļoti grūti. Bet tie cilvēki, kas ir saistīti, pats viņš to neredz, tas ir skaidrs, nu lielākoties. Bet kā atpazīt to pārējiem?
tiem, kas ir, piemēram, laulātais cilvēks vai, nezinu, bērni, nu, kas jau ir paaugušies un kaut ko saprot, vai vecāki, vai draugi, kā var atpazīt, ka cilvēkam ir šī te ielgusī situācija? Un viņš saka, nē, man viss labi, mums nav ne par ko jārunā, viss ir labi. Nu, pirmais kā reiz moments, ka mums nav neko, ko jārunā, viss ir labi. Tad, ja viņš tā pasaka, jā? Jau kaut kas nav kārtībā, jā, jo viena no ārstēšanām tas ir izrunāties. Izrunāties, kas bija, kā es jūtos, ka, ko es pareizi darīju, ko es nepareizi. Tas ir, nu, ir tāds, psihiatriem tāds jēdziens, nodzināt to plati, nodarās tā plati, jā, ka tev ir tāda, nu, teiksim, cilvēkam, ja kuram varbūt kaut kāda mūzika vai kaut kas, kas viņam, kad viņš pirmo reizi klausās, izraisa emocijas, jā, teiksim, kaut kādas asaras vai vēl kaut ko, jā. Un otrreiz viņš klausās, atkal tas izraisa. Ja tu noklausīsies viņu vienas dienas laikā tur vai, nu, kaut kādā posmā, 100 reizes, 200 reizes, jā, viņi tev patiks. Bet vairs nebūs tās emocijas kā pirmā reize, jā. Un tas pats arī šinī gadījumā, ja cilvēks runājoties izstāsta, jā, vienreiz, divreiz, trīsreiz, desmitreiz, viņš pārdzīvo, tā kā it kā viņš būtu tanī briesmu situācijā. A pēc tam jau viņš sāk stāstīt to kā stāstu un viņš, kā viņš saka, ir nomierinājies. Viņš ir nomierinājies, viņš jau sāk, viņš jau daudz lietas pēc tam vēl papildus pārdomājas un tas ārstē. Jā, bet, nu, simptomi ir vesels saraksts, teiksim, posttraumatiskie simptomi, kas ar cilvēku notiek, un tad tuvinieki to zinot vai palasot, var redzēt un skatās. Viens no tādiem, ka cilvēks sāk attālināties no tuviniekiem, no kolēģiem. Tas. Un kā notiek tā attālināšanās? Kā var saprast, ka tā ir attālināšanās? Viņš mazāk runā? Nu, sāk izvairīties, iet uz darbu, sāk izvairīties, komunicēt ar saviem draugiem. Ir mums cilvēki, kuri bija nonākuši krīzes situācijas, viņi uz veselu gadu uz darbu negāja, pat uz ielu nerādījās pēc tam. Jā? Nu, tuviniekiem sāk attālināties, jā, un tad tas tā ir, un mēs to, tas būs manāms, tas būs redzams. Kad cilvēks sāk izolēties no cilvēkiem, ā, jūs tur tādi, jums visi labi, man smagi tur, vai man tas tādi pārdzīvojumi, nu, tas būs manāms. Tas, ko es redzu kā vienu no lielākajām bīstamībām, jūs teicāt, cilvēkam vajag runāt, bet tā kā man arī ir bijusi saskars ar cilvēkiem, kas ir pārnākuši no kara, tad viņi tā arī ir teikuši, ka es ne par ko nerunāšu, jo pirmkārt viņš negrib atcerēties tās šausmas, un viņam liekas, ja es tevi izstāstīšu, tu tik un tā nesapratīsi, jā, ko tas nozīmē. Ja? Kādas pat ir izredzes ģimenei, nu, palīdzēt šim te cilvēkam, kādā veidā viņi vispār var spēt viņu pārliecināt, iet pie tā speciālisti, jo parasti visi saka, viss ir galvā, ar domu, ja tas ir manā galvā, tātad es tikšu galā. Kādas būtu jūsu rekomendācijas? Un tas neatiecās tikai uz kara veterāniem. Tas attiecās uz cilvēku, kurš ir bankrotējis, piemēram, un viņš arī neiet nevienu nerunāt. Tas attiecās uz cilvēkiem, kas ir atlaisti no darba, drausmīga krīze tā ir, un viņam arī liekas nekas, es pats tikšu galā. Un man raksta izmisuši ģimenes locekļi, kas saka, mēs nezinām, ko darīt, mēs esam centušies viņu pārliecināt, ko jūs ieteiktu. Pirmkārt, nu, ja tās lietas ir ielgušas, jā, jāmeklē speciālisti. Jā. Tas jau jautājums vairāk ne man, bet manam kolēģim. Mani kolēģis, ar kuru mēs strādājam, jā, viņš ir psihiatrs, narkologs, psihoterapeits, jā, un tas ir viņa vairāk virziens, jā, kur strādāt, jā, ar cilvēkiem un palīdzēt cilvēkiem atgriezties sabiedrībā, jā, bet te jūs pareiz pieminēt, jā, daudziem cilvēkiem ir tāda lieta, ka tu mani nesapratīsi, ko es tev stāstīšu, tas ir viens moments. Otrs moments, vīrieši cilvēki, viņi uzskata, ka viņi vīrieši, kāpēc man ir jāstāst, jāraudās kādam. Viņi mēģina to problēmu norīt un centies tikt ar sevi, bet viņi tur vārās. Pēc tam parādās cita problēma pa virsu, un tā viņas krājās, viņas var sakrāties. Un pēc tam notiek kaut kādā brīdī pārpildījums, un tas viss iet pa gaisu. Jā. Te vairāk, kā saka, ir jābūt patietībai, ir jābūt, nu, teiksim, kaut kādam kopējam darbam, jā, jo viens cilvēks viņš nedzird, tad vairāki cilvēki tik tiešām speciālistus piesaistīt, ja, jo, ja mēs redzam, ka tuviniekam ir nepieciešams speciālists, grib viņš negrib, mēģinam iesaistīt, jā. Ja tas ir, nu, tas nav tā, ka arī kaut kāda tablete, ka aizies pie daktera, viņš to atrisinās uzreiz, tas ir darbs,
Tas ir darbs tieši posttraumatiskā sindroma. Ārstēšana pēc posttraumatisko sindroma, tas ir tāds darbs, kurš jādara jau pēc tam kaut kādu laiku. Ja cilvēks ir iestrēdzis, viņu vajag izvilkt ārā, un tad dažādas metodas, dažādas lietas tiek izmantotas, jā, teiksim, lai cilvēki izvilkt no šī stāvokļa. Mums bija viens tāds piemērs, jā, viena meitene stāstīja, nu, mūsu klausītājs pieminēja, ka viņai bija, nu, pazīstams viens cilvēks, jā, kurš bija nonācis traģēdijā, Estonijas traģēdijā, jā. Un cilvēks par to visu 15 gadus visu laiku stāstīja un atcerējās, jā. Viņa saka, tikai tagad, pēc jau ilgākiem gadiem, viņš pārstāja to darīt, jā. Tad, kā redzēt, 15 gadus cilvēks vēl dzīvot, kad viņš izglābās tur viss, tāpēc tas ir, nu, tās tādas lietas grūtas īstenībā, jā, un te tā viennozīmīga, atkal, nu, nav, ja būtu tabletīte, ko varētu iedot tam cilvēkam nizārstēt, tas ir komplekss darbs, bet tuvinieki tik, un jo ātrāk to tuvinieki piefiksēs un nu, piesaistīs speciālistus, varbūt ātrāk arī tas, nu, pāriest, jo slimība, kad ieilgs, tad ir grūtāk, kā mēs parasti sakam, ja cilvēks attālinās no citiem, jā, tas ir tā kā vilciens, jā, es izkāpu no vilciena, vilciens sāk kustēties, jūs man sakat, kā piekšā, es saku, pagaidi, nē, vilciens sāk iet ātrāk, es vēl vairāk atpaliku, un kad vilciens aizgāja jau projām panākt, man viņu ir ļoti grūti, jā, un tad es sāku domāt, nu labi, es panākšu to vilcijā, kā jūs mani uztversiet, un tad tur ļoti daudz problēmu, tā jau ir medicīnas specifika. Kā komandieris, es nevaru pavēlēt tam vīrietim kaut ko darīt, jā. Bet, ja klausieties šo, tad es teicu, jā, teiksim, iepriekš teicu, jā, tevi ir dotas izmaiņas iespējas, jā. Tevi viņas ir dotas, jā. Un šī jomā man labāk patīk viens tās piemērs, kas man ļoti iekrita sirdī. Tas ir, tā, kad es savā laikā lasīju Carnegie grāmatu, jā, par attiecībām, jā, un tur bija tāds ļoti labs piemērs, kas tieši attiecās uz šīm lietām, jā. Tur bija stāstījums tāds, ka lielas auditorija, jā, tas bija 1927. Gads, Amerikā lielā depresija, tā pirmā depresija bija, jā, pats vārds jau depresija, jā, tas jau ir krīzes sekas, jā, ilgstoši, jā. Sēž studenti auditorijā, galds, jā, uz galda stāv pudele ar pienu, jā, un studenti gaida pasniedzēju. Ienāk pasniedzējs, paņem to pudeli, iemet izlietnē, pudele saplīst, piens ietek izlietnē, jā, pa cik tas bija tāda, nu, tāda, kā saka, trūkuma periods Amerikā, visi studenti tā, uz ko teica pasniedzējs. Kas notika? Kas notika? Ko? Tagad pārdzīvosim? Mēs ar saviem pārdzīvojiem salīmēsim pudeli, mēs dabūsim, ka piens atgriezīsies viņā iekšā? Nē. Nu tad ko? Turpināsim pārdzīvot? Vai izdarīsim secinājumus, ka nedrīkst pudeli mest izlietnē? Viņi var saplīst un piens iztecēs un dzīvosim tālāk. Un ko es saskāros, ka ļoti daudzi cilvēki mēģina salīmēt šo pudeli un dabūt pienu atpakaļ. Ot tā ir tā lielākā kļūda. Tu esi izgājis to smago posmu karā vai kaut kur, bet tas ir tur aizmugurē. Nevajag vairs tur atgriezties, dzīvo tālāk. A tā, kad cilvēks tur iestrēgs un mēģina tur salīmēt kaut ko sakārtot, vai viss, tas nav jādara. Ot tā ir mūsu viena no lielākām problēmām slimībās, uzvedībā, attiecībā, ka mēs mēģinām kaut ko salīmēt to, ko esam jau saplēsuši, jā. Kas vairs nav ērti. Mēs nevaram atgriezt mirušos, jā. Mēs varam tikai ļoti labi viņus atcerēties, mīlēt tālāk, bet atgriezt mēs viņus vairs nekad neatgriezīsim. A cilvēki iestrēk šinī momentā un pat iet līdz traģiskām lietām, izdar pašnāvības, jā, tā kā zaudē tuvinieks vai vēl kaut ko. Bet, nu, atkal, tad ir jāskatās, ko tu gribi. Gribi beigt, nu tad beidz, jā. Bet ja tu gribi dzīvot, tad atceries, es vienmēr atceros par to pudeli, un es cenšos, nu, daudzās lietās, tā kā es noķeru sevi, ka es mēģinu salīmēt to pudeli un dabūt pienu, kas nav iespējams atpakaļ, tad es eju tālāk. Un es izdaru secinājumus, nedrīkst mest viņu tur, vai nedrīkst darīt tā nākotnē, jā, kas man tagad sāp.
Un tas uzreiz palaiž vaļā. Un tas vienīgais, ko es varu ieteikt tam cilvēkam, jā, tu padomātu par to pudu, jo viņš mēģina salīmēt to, kas nav salīmējams vairāk, jā. Un viņš ir iestrēdis tur. Pavēlēt viņam tur tā kā, ej, klausies, nav nozīmes, jā. Ja ir vajadzīga palīdzība, tev ir tuvinieki, kas grib palīdzēt, ir mediķi, kas ir gatavi palīdzēt, jā. Meklēt to, ar kuru ir arī tāds moments, jā, piemēram, kā policijā, ko izmanto, debriefings, jā, tas ir tad, kad tādi paši satiekās, jā, un tad mēs varam runāt, tad tu mani vari saprast, jo tu arī esi bijis tur, jā, un tad ir vieglāk, ok, tad strādājiet šādā komandā, risiniet to jautājumu, jā, savā starpā, ko arī dara, es zinu, ka daudzi puiši, tie, kas bijuši Afganistānā, tie, kas ir vēl kaut kur bijuši, viņi tiekās, kaut kādos savos svētkos tiekās runā, vienīgā kļūda, ko viņi dara, viņi piedzerās. ja? Un kā mēs, kā mans kolēģis pareizāk saka, psihiatrs, viņš saka, alkohols var palīdzēt tikai sākt runāt. Drusciņi. Nu, kad viņi drusciņi lietā. Tā, kad tu daudz runā, jā, viņš vairs nepalīdz, tad tu sāc, var noiet līdz alkoholismam, jā, bet trakākais ir tad, kad tu viņu daudz iedzer, tad vairs nenotiek ārstēšanās, jo no rīta sāp galva, mutē kaķi piegānījuši un problēma ir palikusi, viņa netika izsāpināta caur šeien, jā, viņa ir jāaiziet caur šeien, tad, kad tu viņu to plati izdzināsi, to sāpīt, viņa sāp cilvēkiem, es ticu, ka tu kaut kur saspieš tur, kaut kas, kā parasti tāds klasisks jautājums, kur tad ir tā dvēsele? jā, cilvēkam, jā, bet sāpina, kaut kas sāp viņam tur, jā, iekšā. Un skaidrā, nu, skaidrā prātā tas ir jūtams, iedzēris, tā ir amnēzija, jā, un tas nepalīdz, jā, un tāpēc kaut vai tikties runāties, jā, un tas varētu. Ilgus gadus, kad strādāju, teiksim, Omegā, vispār man nedrīkstēja runāt. Darbā nedrīkst tu to jā. Darīt, a mājās jau vairāk tu nedrīkst stāstīt, kas tev sāp un kāpēc tev sāp, jā. Un tas viss vārās iekšā. Un tad vienīgā vieta, es saku atkal, tā, kad mēs taisiem kaut kādus savus saiet uz svētku reizēs vai kur, nu tad tur var atlaisties, izrunāties, nu un meklē kaut kādas, kā es saku, baznīcas, jā. Tas ir tā vieta, kur es varu atslēgties no darba, no ģimenes, no sievas, no visa, un pārsliekties uz kaut ko citu. Pilnīgi kaut ko citu, kas man patīk, kas man dod garandarījumu. Ja? Citiem patīk medības, citiem zvejošana, tāpēc varbūt nevajag, teiksim, nu, ja jūs redzat, ka cilvēkam tas ir vajadzīgs, varbūt neliedziet viņam iespēju iet uz medībām. Zivis nav svarīgākas nekā es. nu, jā. Nu, jo vairāk, cik es zinu, lielākā daļa tie zvejnieki, viņi neēd zivs. Tikai viņiem process ir vajadzīgs. Bet viņiem ir vajadzīgs tas brīdis, kad viņš ir vienatnē vai ar kaut kādu savu kolēģi, un viņš domā par to, kā noķert to zivi. Jā. Viņam tā zivs nav vajadzīga, viņš viņu neēd, jā. Tāpat tās mednieki ir citur cilvēki, man piemēram patīk pirts, jā, teiksim, es pirtī, bet nevienkārši nomazgāties, jā, vai kā daži piedzerās un saka, pie reizes nomazgājamies, nē, man patīk baudīt pirti, jā, teiksim, tiešām veselu dienu es veltīju tam ar lielāku prieku, ar baudu, un tur es pilnībā, kā saka, mēģinu, teiksim, tikt vaļā no visām šīm lietām, jo es tam veltīju kaut kādu laiku, domāšanu, visu. Nu, meklēt savu. Es arī saucu baznīcu. Baznīcu, jo nevienmēr sanāk. Ir bijuši tādi momenti, ka tu ieeji lielā baznīcā, tušā, un tad tu esi tam visā atmosfērā, un tad tu paliec ar sevi, un tad tu vari atslēgties, jā, kaut ko tur padomāt, jā, teiksim, no ģimenes, no darba, no visa, jā, bet, nu, nesanāk katru dienu ieiet baznīcā, īpaši viņi var nemaz nebūt, tāpēc jāmeklē savas baznīcas. Tas, kad citam tas ir sporta zāle, viņš iet tur, citam ir vajadzīgs, teiksim, pasparingot, citam pašaut, citam vēl kaut ko, nu, katrs kaut ko meklē, un cilvēkam ir jābūt tāds, ja tev nav tādas lietas, nu, tad ir bēdīgi, jo tu sēdi, skaties to televizoru, pēc kura mēs mācāmies, pa iekšā tur tārpiņš te visu laiku, grauš pa iekšu, pa galvu, pa iekšu, arī biznesā, arī tiem pašiem, kā jūs sakat, tiem, kas ir bankrotējuši, nu, ir cilvēki, kas ir bankrotējuši un kļuvuši vēl bagātāki,
Vienkārši es saku, nevajag palikt pie tās saplēstās pudeles, jo tas bija tās ļoti, man tāds, jo es sevi esmu ķēris uz jautājumu, ka es mēģinu izdarīt lietas, jā, nu es pateicu tam cilvēkam kaut ko sliktu rupju, jā, teiksim, vai kaut ko nepareizu, visu es vairs neatgriezīšu to. Tas nozīmē tas, neatvainoties? Nē, bet es varu atvainoties, pārkāpt sev pāri un atnāk pateikt, ka man nav bijis taisnība. Nevis turpināt, jā? Pierādīt, bet kāpēc man bija taisnība. Jā, bet nedomāt, tev... ko es izdarīju un sevi mocīt. Jā, jo paskatieties, kāpēc cilvēki citreiz šķirās. Tieši tāpēc šķirās emocijas viens otram sarunā muļķības. Jā? Un pēc tam apbižojas un šķirās. Jā? Nu pārkāp pušu, pāri tam atnāc pirmais, palūdz piedošanu, pat ja viņš ir vainīgs, pat ja viņš ir slikts. Un palūdz piedošanu. Vai atkal, ok, bet nevāri sevī. Kā es tas saku, bīstamība ir vārīt sevī tieši. Jā, sevī, jo tas ir tad, kad mēs sākam kaut ko darīt to, kas, ko mēs vairs nevaram atrisināt. Saprotiet? Un tas ir bīstamākos. Un tad mēs sākam slimot. Jā, kā es apgalvoju, visas slimības ir no galvas cilvēkam. Tāpēc, ka mēs risinām kaut kādas savas problēmas tieši galvā, jo viens no tādiem piemēriem, no kurienes mums tas sākās, ko mēs darījām skolā, nebija izdarīts mājas darbs, jā, un rīta tur kontrola darbs, un man jāiet uz skolu. Ko es darīju? Slimoju. Simulēju. Simulēju, jā, jā. Bet reizēm patiešām. Nē, es simulēju, jā, un nelēmi tā, ka es sapratu, ka, ir... Bet tā bija krīze man. Rītī kontroldarbs, es neesmu gatavs, man ir krīze. Ja? Un es sāku simulēt. Un palīdzēja mamma man atstāja mājās. Un nelaime tā, ka izaugot, man parādās citi kontroldarbi nosacīti. Kontroldarbs attiecībās ar priekšnieku, kontroldarbs attiecībās ar to slikto klientu, kurš man nepatīk. Ja? Kontroldarbs tur biznesā. Ja? Un es sāku simulēt arī, jo es pieradu, ka mani pažēloja, man viss izspruku cauri, un es sāku simulēt. Bet nelaime tā, ka ar gadiem es iemācījos ļoti labi simulēt. Un es tik tiešām saslimstu, kā jūs tikko teicat, tik tiešām sāk sāpēt galva, muguro un sākās hroniskas slimības. Ja? Un ja tā paskaties, daudziem cilvēkiem slimības ir tieši no galvas. Tāpēc es saku, visas slimības ir no galvas. Jā. Sanāk, ka tas fiziskais stāvoklis, tas slimības stāvoklis, ir dēļ nerisinātām problēmām. Ļoti daudziem cilvēkiem, jā. Ļoti daudziem cilvēkiem. Mans kolēģis, psihiatrs, viņš saka, atsūta kolēģi tur, cilvēkam tur sāp kaut kas galva, mugura, kājas. Viņam viss ir uztaisīti rengeni, visas sonogrāfijas, tur viss, ko varēja medicīna, visi kārtībā, bet viņam sāp. Un tad viņu aizsūt pie psihiatra. Un psihiatrs saka, nu, labdien, kas jums notika, kā jums... Viņš saka, dakter, neinteresaties, kas man notika, ārstējiet man kāju. Jā. Saprotiet? A īstenībā kāja nav vainīga. Te jau tā skolas strādā mūsējā bērnības, jā, ka... A cilvēks gadiem viņš iemācās sev, kā saka, nu, ieskaidrot, iedvesmot tik tiešām tās problēmas un slimības nopietni. Jūs teicāt, ka kara veterāni, viņi sanāk kopā un viņi var parunāt. Nu, viņiem ir tur tā, nezinu, atceras diena vai viņu diena. Ah, jā, dažādiem specifiem. Jā, nu, savā ziņā es viņus bišķiņ apskaužu. Nu, ne jau par to, kam viņi ir gājuši cauri, bet par to, ka viņiem ir tāda tā kā dabīga terapija. Savukārt, ko darīt tam cilvēkam, kuram vēl ir ļoti liels kauns par to, ko viņš ir piedzīvojis? Nu, piemēram, tas pats bankrots, piemēram, tas pats cilvēks, kurš ir iejūdzies milzīgos kredītos, un viņš jau gadiem cenšas viņus atmaksāt, un viņam nesanāk. Nu, nav tāda cilvēki ar kredītu problēmām grupa, piemēram. Un pat, ja būtu, diez vai kāds gribētu uz viņu iet, tad ko jūs ieteiktu šādam cilvēkam, vai jūs varat viņu uzrunāt, un tagad viņam ir krīze, un viņam nav tās biedrības, tās brālības vai māsības? Nu, šī gadījumā varbūt ir tik tiešām jāstrādā tad ar dakteri, jā, teiksim, ar psihiatru, jā, kurš ir apmācīts uzklausīt, kurš ir apmācīts to darīt, jā, ja tu negribi tur, nu, tiem pie saviem draugiem, klientiem iet un raudāties tur un tu baidies, tevi kauns, kā jūs teicat, jā, un tad varbūt jāstrādā tad ir ar speciālistiem, tieši psihiatriem, jā, teiksim, jo tas vārds psihiatrs, tas jau, nu,
traģiskākais. Bet man liekas, ka cilvēki ļoti raustās, ir tīpaši vīriešiem bieži vien ir nepieņemams. Nē, vīriešiem tas. Nepieņemams tas ir tas, ka es pats tikšu ar savām problēmām. Mm-hmm. Es viņas noriju un, es tur, un viņas iekšā tur vārās, man sāpes no rīta pamostos. Jā. Un domāju, ka pie tā mums, ir vainīgi citi, jā, ka mums, man sāp. Jā, nu nē, nu kā tur jau bez šāmām, tas viss vārās, vainīgs viņš, vainīga mm-hmm. viņa, tur tas. Es nē, tā ir normāla lieta, jā, bet, nu, te ir jāstrādā ar speciālistiem, jā, un tas, bet tas vīriešiem tā ir norma, jo vīrietis grib būt vīrietis, jā, viņš, nu kā, es tur mm-hmm. akmens tāds visi man... Un, bet ir problēmas, kuras vajag tomēr speciālistu palīdzības, ir jāizrunā. Teiksim, savā darbā mēs arī, teiksim, taisījām tādas saietus kaut kādus savā laikā, teiksim, tusiņus, jā, kur, nu, lai izrunājās cilvēki, lai izrunājās, jā, lai sāk vismaz kaut ko runāties, un, nu, lai atlaiž, lai attiecības sakārto savā starpā, jā. Tas ir viens no, nu, arī no komandai, kas ir nepieciešams. Ja to nedarīt, jā, sāk veidoties kaut kādas intrigas, tad atkal jo, nu, teiksim tā, drusciņi iedzēris, es varu uzprasīt, kāpēc tu uz manīm tā šķībi skaties, vai ko tur es tu man pateici tā, un es viņam savukārt varu pateikt, ka es nemaz tā nebija domājis, jā, bet cilvēkiem, viņam jau tas tārpiņš bija tur, un tādā, nu, teiksim, pasākumā mēs varam to izrunāt, jā, a, ja mēs nedaram tādus pasākumus, no tad ir, ka, ā, viņš uz mani ne tā paskatījās, laikam es viņam nepatiku, Lai es pat prātā nedomāju, ka es kaut ko skatījos, un tad otī tā sākās kaut kādas intrigas, iekšējā vārīšanas, pudeles līmēšana, kaut kāda veidošana. Un tad aiziet šī problēma, jā, un kā viņa izversīsies. Tāpēc, nu, ir, nu, jāizrunājās, ir jāizrunā, patīk, nepatīk. Cits jautājums, ka, teiksim, kaut kādās, teiksim, mājās, tad, kad mēs runājam, mēs nedzirdam šādi tad viens otru. Vispār bieži vien. Katrs pierāda savu taisnību. Ir īpaši, jo lielāka krīze, jo lielāka man taisnība. Nu, kā teikt, man vairāk sāp nekā tev. Jā. Nu, tas ir tāds interesants moments, bet, nu, jāmācās, bet jārunā vienalga. Jārunā. Agri vai vēl ieklausīsies, agri vai vēl kaut ko sadzirdēs. Ja tik tiešām mēs viens otram esam dārgi, mēs viens otram esam vajadzīgi, mēs sadzirdēsim. Varbūt uzreiz neatzīsim. Bet tad skatāmies, sadzirdē vai nesadzirdē tālākā, bet pateikt vajag. Ilgus gadus vadot tādu vienību kā Omega, vai jums bija kaut kādi tādi pamata principi, ko jūs zinājāt, man ir tādi principi, un tāpēc, ka jūs pie viņiem turējāties, tas jums palīdzēja strādāt, palīdzēja dzīvot, ko jūs varētu padalīties, ieteikt pārējiem. Nu, nevis varbūt ieteikt pārējiem, bet vienkārši padalīties ar saviem, ja gadījumā vēl kādam tas var noderēt. Nu, viens no tādiem principiem, ko es pa dzīvē, ja cilvēks tevi ir nodevis vienreiz, esi gatavs, ka viņš nodos tevi otro reizi, jā. Tas nenozīmē, ka ar viņu ir, nu, nevajag tur, kā saka, komunicēt, kontaktēties. Tas nenozīmē, ka vajag uzreiz norakstīt. Nē, nevajag norakstīt un nevajag atriepties viņam, nē. Bet atceries, ja viņš to ir izdarījis, tad viņš izdarīs to otrreiz. Arī neatceros kaut kur, kādreiz kaut kur esmu redzējis, dzirdējis šo frāzi, bet dzīve man iedeva pārliecināties, ka tas tā ir. Jā? Teiksim, nākošais jāatbild pa saviem vārdiem. Un ko tas nozīmē? Nu, ja esi solījis, devis solījumu, jā, vai esi pateicis, tad atbildi par to, jā. Ja ne, tad nesaki, nesoli. Paveicās tas, ka man nu, esmu laimīgs cilvēks, es visu mūžu esmu darījis to, kas man patika, ko es mīlēju. Visi man, tu esi, es nezinu, es jūtu vienmēr gandarījumu no savu darba, no jebkura darba. Es kaut ko izdarīju tur, kā elektriķis, es izdarīju tur, teiksim, savā darbā strādājot arī pēc tam Omegā, es jūtu vienmēr gandarījumu un vispār strādājot Omegā, tur vispār bija tāds periods, kad hobijs, darbs un tas, ko tu mīli, viss sakrīt vienā. Tu eji uz darbu, nekā uz darbu, bet tu eji uz darbu tā kā uz hobiju savu un tev viņš patīk. Pret terorismu vienība. Nē, mums bija ļoti interesants darbs. Mums bija pretinieki viltīgi, un tas iemācīja strādāt pret viltīgiem pretiniekiem, jā, teiksim, un tur jau vairāk bija tāda, nu, kā lai saka, sacensības, kā šaha, kurš gudrāks, kurš viltīgāks, jā.
Nekāda naida, nekādas, teiksim, nu, kaut kādas tur dusmas vai ko, nē, tas tieši viltība. Jā, tieši tas racionālais, jā, racionālais, un, nu, un vispārbāds darbs tiesības sargājušas, teiksim, man ielika tādu iespēju akcentu tieši pētīt uzmanīgi, skatīties cilvēkus, jā, cilvēku uzvedību, nu, un izmantot to darbā, nu, teiksim, kaut kādu, lai novērst noziegumus vēl kaut ko, vai es turētu noziednieks. Un tas lika, tāpēc arī tagad dalamies kaut kādās niansēs, pieredzēs, jā, ka esiet uzmanīgi pret citiem cilvēkiem, jā. Jūs teicāt, jums patika, bija interesanti ar tiem viltīgajiem pretiniekiem, un man šķiet, ka mūsu auditorijas vidū ir gana daudz cilvēki, kuriem arī ir tie viltīgie pretinieki, vienīgi, nu, paldies Dievam, viņi nav bruņoti, Jā. Bet, teiksim, tur ir kāds nejauks kolēģis, un abi divi, teiksim, cīnās par to iespēju iet uz priekšu, arī kāds, kurš vienkārši ir roka bedri zem citiem un dara to ļoti viltīgi. Ko jūs ieteiktu tādam cilvēkam, kam ir šie te ir jābūt arī viltīgam un ar viltīgiem partneriem? Ko, kā jūs viņam ieteiktu, kas ir tie, nu tāds, nezinu, vai metodes, vai kaut kādi darbības principi, kas varētu palīdzēt tīri no jūsu pieredzes? Nu, atkal tie ir jāapzinās riski. Ko tu var no tā cilvēka vai no viņa uzvedības vai vispārībā savā darbā sagaidīt kaut tas, kādus riskus, jā? Tas nozīmē scenārijus. Vienkārši jā, es jā, sēžu jā. Tā kā tie plāni, šahisti. Rīcības plāni kaut kādi tajā vai citā. Viņš varētu darīt tā. Tā, jā. Tad tas ir pirmais, es saprotu, jo, ko viņš varētu darīt. Jā, jo tas ir, kā lai pasaka, ko es mācījos? Es mācījos domāt kā pretinieks, jā? Un tā, ka es sāku domāt kā pretinieks, es sev uzdodu jautājumus, jā, un savukārt, kā tiesības starks, es atkal mēģinu sev apspēlēt kā pretinieks, un tā es savī galvā spēlēju sliktais labais, sliktais labais, sliktais labais, un tādā veidā es attīstījos. Tas man deva palīdzēt attīstīties, jā. Tāpēc, ka jūs iedomājāties sevi, jā. Tā, teiksim, tā terorista vietā. Jā, piemēram, terorista, jā. Tā sliktā cilvēka vietā, ko es būtu darījis, kā es būtu rīkojies atā. Tātad man vajag aizsargāties tā un tā, vai man vajag nepieļaut tā un tā, jā. Bet viņš ir gudrāks, viņš izdarīs tā. Un kā es teicu, vienmēr patīkam vienmēr uzvarēt gudru pretinieku, jā. Muļķi tāpat pieveiksim, jā. Bet gudru pretinieku, un tas gudrais pretinieks, viņš vienmēr, nu, kā lai saka, viņš lika man attīstīties, viņš lika iet uz priekšu, domāt, pilnveidoties, mācīties, jā, būt uzmanīgam, ieklausīgam, tur redzēt tā daudzas lietas un pievērst viņām uzmanību, jā, un tas pats arī šī gadījumā. Esi uzmanīgs, esi modrs, jā, un tad tu arī iemācīsies, un tas arī palīdzēs pēc tam cilvēkam turmākā karjerā darbā arī. Tad tā jūsu attieksme bija, ok, man ir baigais, viltīgais riebeklis pretī, bet tas ir nevis man par sliktu, bet man tikai par labu. Tikai par labu, tāpēc, ka viņš mani pilnveido, viņš mani māca, viņš man liek mācīties, jā. Ja man visi labi, man visi jauki, es jau esmu cilvēks, jau pēc dabas ir slinks, es neko nedarīšu. Jā, man viss ir kārtībā, bet ja tev ir cienījams pretinieks, jā, nu tad ar lielāko prieku ļoti interesanti, un ja tev izdodās viņu pieveikt, nu tad ir baigākais gandarījums. Man izdevās tomēr, neskatoties uz to, ka viņš ir viltīgs, gudrs, pieveikt viņu. Un tas, tad tu atkal izjūti kaut kādu gandarījumu, un viss ir kārtībā, bet, nu, jācenšās. Tas būtiskais ir attieksmē, nevis, ak, Dievs, kā man nav paveicies, ka man ar kaut kādu tādu kretīnu jāsaskarās ir, bet gan, ok, ir tā, kā ir, un kā es to izmantošu savā labā? Kā es varu to izmantot savā labā, ko es varu iemācīties Jā. No tā? Es varu iemācīties kaut vai kretīnam nepateikt, ka viņš ir kretīns, jau pozitīvi. Tātad es iemācījos kaut kādā brīdī nokontrolēt savu emociju, kad man gribētos to izdarīt. Jau arī, tas jau arī ir pozitīvais moments. Nākošais ir solis, es varu paskatīties, kā tomēr viņu pārspēlēt. Viņš man grib izdarīt to, a es izdarīšu pa priekšu, ka viņam tas nesanāks. Ja? Varbūt nevajag pretīm viņam darīt. Nu, atsevišķiem varbūt arī var kaut ko pretīm darīt, bet īstenībā es viņu varu apspēlēt, un viņam nesanāks viens gājiens, otrs gājiens, un skaties, es viņu apspēlēju, jā, un tad viņš atmetīs varbūt ideju darīt riebeklības, jā. Nu. Man šķiet, ka no tā jūsu stāstītā tas, ko es redzu darbā ar cilvēkiem, ir, ka viņi reizēm pat izdomā variantus, ko tas, nu, sliktais varētu izdarīt, bet problēma ir tā, ka viņi nesagatavojas, ko es tad darīšu,
un nesagatavojas pietiekami nopietni. Viņi teiksim, nu jā, ja viņš izdarīs tā, nu tad es izdarīšu tā, bet viņš nav to ietrenējis. Nu, man, piemēram, manā darba pieredzē ir, ka cilvēks iet uz darba pārunām, kur ir jārunā arī par algu. Un nu, viņš tagad zina, ka viņam to jautājumu uzdos, viņš pie sevis paredz, es nosaukšu tādu un tādu ciparu. Bet tas, uz ko viņš nesagatavojas, ir, kas tad būs nākošais tas šaha gājiens no otras puses. Un tas viņu pēc tam pārsteidz nesagatavot. Un tāpēc, piemēram, mēs trenējam cilvēkiem, labi, tu iesi nosaukst tur to savu, cik, nezinu, tur 2000, nu cik, nu kurš amats prasa. Un tagad trenējam, kā tad tas otrs tev smiesies sejām, teiks, kas tu jocīgi tur esi, ko tu tur gribi dabūt. Un tieši tie cilvēki, kuriem tas ir ietrenēts, kā jūs teicāt, tāpat kā tā bankas darbiniece. Jā. Viņai tas nāk, un viņa tajā brīdī viņam pat nav jādomā. Viņš automātiski rīkojas. Jā, viņš neapjūk. Nu, tas ir tas, jā. Ka ne tikai jāpadomā, kādas tev ir krīzes situācijas iespējams, vai kādas problēmas var būt, bet kas man jādara, un kā man jāuzvedās, vai kas man būs jārīk, kā man būtu jārīkojas. Ja cilvēks to pārdomā, vēl ietrenējās, iemācās, un tad ir normāls pozitīvs risinājums, jā. Tas jūs jau arī apstiprina to. Es vienkārši skatos, cik daudz kopīga ir, nu, jo man jūs liekaties no citas dimensijas ar teroristiem, ar ieročiem, man pat bail par kaut ko tādu domāt ir, bet tie pamata principi sanāk ir ļoti līdzīgi, jebkurā gadījumā, vai ne? Tie jau tie paši cilvēki, tikai viņiem kaut kādas savas tādas, nu, teiksim, nu, ļaunākas domas un rezultāts varbūt. Teiksim, viņu rīcības rezultāts var būt daudz traģiskāks. Tā jau viņi ir cilvēki. Mm-hmm. Un jūsu dzīvē, kas jums ir palīdzējis, es nezinu, no kaut kādām praksēm vai no kaut kādiem dienas rituāliem, kas jums palīdz saglabāt to savu mieru, skaidro galvu, ko jūs darāt un ko jūs nedarāt arī, kas arī palīdz, ka tāpēc, ka to nedaru? Mieru, skaidro galvu, filmās ir miers un skaidrā galva, tāds dzels cilvēka, kuram nekāda emocija nav. Visiem mums ir emocijas, visiem. Un tur, nu, teiksim, tā pa to skaidro galvu. Vienkārši, pirmkārt, ir kolēģi, kas tev palīdz attiecīgā momentā pat attur, lai tu neizdari muļķības. Tas ir, bet nu, kā savā viņi laikā var zināt, jo jūs padalāties ar viņiem? Jā, padalos kaut kādā brīdī. Ko jūs padalos, plānojat darīt, jā? Jā, teiksim, ir bijuši gadījumi, kad emocija pārpildīts, domājot, aizbraukšu, jā, aizbraukšu tur un tā. Un tad jūs pastāstījāt to kolēģis, ja? Viens no tādiem, es viņam piezvanu, pasakot, es tā, man uzvilka, ka es tu viņu braukšu, es saku, kur tu esi? Es saku, tur, viņš saka, es arī tur plakās, davai satiekamies, pārrunāsim, ko tu tad teiksi. Nu, aizbraucam, apsēžamies pie kafijas tasītes, runājam, tur viss, izrunājam, es saku, nu, brauc. Es skatos, bet viņš jau ir projām, nu, tu tur rīt aizbrauksi. Es vairs rīt negribu braukt, un man viss ir kadri. Un es saprotu, ka viņš mani izmanipulēja, viņš izdarīja to, ko vajadzēja. Viņš pavilka viņš, laiku, viņš, ja? Kā viņš notiera teicāt? Manu laiku, mm-hmm. Viņš dabūja, ka es nomierinos, viņš dabūja emocijas manu emociju lejā. No rīta es pamostos, man vairs nekādas vēlmes braukt nav, jo es jau, man ir racionāla domāšana. Tad es gribēju uz emocijām savārīt muļķības, un es biju gatavs pat aprieķinājis, ka es esmu gatavs uz muļķībām. A viņš man noķēra, apzēra, un viss. Un es viņam ļoti pateicīgs, ka viņš to perfekti smuki izdarīja. Kaut kādos momentos es arī to daru ar citiem cilvēkiem, ja varu, ja es redzu un noķeru tādu momentu. Nu, tā ir tāda, nu, kā saka, darbs un darbība un komanda tā darbojās, un kas palīdz kaut kādīgi viens otram. Mēs esam komandā. Svarīgi, kad ir komanda. No tā, ko jūs stāstat, es redzu, ka, nu, piemēram, man mēdz būt reizēm tādi uzbrukumi virtuālajā vidē. Ja? Nu, teiksim, kāds uzraksta, nu, kaut tik pretīgu komentāru, nu, ļoti nepatīkam. Un man, protams, spuras gaisā tulī tieši pierādīt. Un tas, ko es sev cenšos trenēt pēc jūsu lekcijas par krīzi, par to, kā krīzē prāts nestrādā. Un jūs tur toreiz arī mācījāt. Laiks, ir jāiegūst laiks, un es sev saku, tenlere, negrābsties gar klaviatūru. Nu, marš nost no klaviatūras, ej dari jebko citu. Un pēc tam atgriezies. Jā, un tad es vēl sev mācos, ka es nedrīkstu ticēt tam, ko es domāju tajā brīdī. Un izmantojot jūsu mācīto,
Es vienkārši zvanu kādam cilvēkam, kam es uzticos, un es tad saku, noklausies, es tagad izgāzīšu visu ārā, un tad es izlomājos. Ja? Un pēc tam tas cilvēks man uzklausa, un tad jau arī pēc jūsu mācītās metodas vienkārši runājoties, cenšas iegūt laiku, lai es atkal nepiestreipuļoju pie tās klaviatūras savā stulbumā. Tas ir ļoti jauki, ka jums ir cilvēks, kuram jūs varat piezvanīt, izteikt to emociju, tā ir. Bieži tā mums ģimenē, mums ir tūvnieki noraujās, jā, šad tad, jā, bet vajag tās emocijas izgāst, jā, tāpēc, ka, nu, turēt sevī nedrīkst viņas, un tas ir tas, kas notiek ar tiem, ko mēs runājam puišiem, kas pēc kara, ka viņi tur iekšā, jā. Viņu vajag izgāst, jā, tā kā viņš gribētu izgāst, bez šaubām, nu, viņš grib to agresijā izgāst, viņam vairs nesanāk. Atgriežoties atpakaļ no kara vai kā atgriežoties no tā, jā. Bet dzīvējot kaut kādos tādos momentos, jā, teiksim, mēs izgāžam to, tas ir vajadzīgs, tas ir vajadzīgs. Es jau saku, ja nav, ja tevi ir psihoterapeits, ļoti jauki, aizei, izrunājies, varbūt tur, nevelti ir Rīgā, piemēram, tāds servis, ka tu var aiziet padauzīt mēbeles, tur traukus, jā, mašīnu sadauzīt tur, jā, var aiziet uz šautu, tur datoru sašaut, jā, teiksim, nu izgāst savu to, kas ir sakrājies, un tad tādu apvieglojumu iet, jā, un tas ir, jūs vinnēt laiku, otrkārt jūs citur, ne uz to cilvēku, jo tā, ka jūs izgāzīsiet uz to, aizies karš, un te vēl ir jautājums, kurš būs rupīgāks un kurš būs riebīgāks. Varbūt viņš jums tādas lietas sarunās vai sarakstīs, kas jums pēc tam tik tiešām sāpinās. Jā? Un tāpēc, ja mums ir iespēja kaut kur malā to izdarīt, kāpēc ne? Ja mēs varam vienkārši pagaidīt, jā, paiet malā, tad arī ļoti jauki un pēc laika atbildēt. Nu, kas attiecās, vat, mana nostāja pret tiem, kas raksta, teiksim, nu, komentārus internetā, jā. Pasarg Dievs tērēt uz viņiem enerģiju un laiku. Gudrs cilvēki jūs sadzirdēs, sapratīs, muļķiem nevajag neko pierādīt. Viņš ir muļķis, jā, un tāpēc šeit, atkal, mēs iesaistamies ar to pudelu, mēs mēģinām izārstēt muļķi. Skaidrs, saprotiet, jā. Jūs, nu, nevajag uz viņu tērēt laiku, tad labāk komunicēt ar gudro. Nelaižiet, neuztveriet personīgi neko, iemācieties neuztvert personīgi. Bet kā to dabūt gatavu? Kā jums to ir izdevies dabūt gatavu? Jo es saprotu to teoriju, bet jā. Tajā brīdī, kad nāk tas uzbrukums... Trenēties. Tādiem cilvēkiem saku, nu ir velns ar tevi sarkanu galvīt. Nu ir velns ar tevi sarkanu galvīt. Gan jau Dievs ar tevi tiks galā. Kuram ir taisnība, kuram nav taisnība. Un visu, un nomieru, un izsvītroj ārā. Izlaiž ārā un visu. Tas sevi es to pasaku un visu un atlaižu vaļā, jā. Tāpēc, ka, nu, nevajag, un ļoti, kas, ko esmu ievērojis, ļoti daudziem cilvēkiem viena no tādām kļūdām, jā, nu, jaunībā varbūt arī kādreiz bijis tāds, bet, nu, nemanīja akcentu, nevajag nesāt un, cieksim, sevī vārīt to kaut kādu atriebību dusmu uz citu cilvēku. Kā to dabūt gatavu? Izdusmojies ātri un palaid vaļā. Šo, no, projām. Viss, nevajag turēt iekšā. Jo ir cilvēki, kur būtu, viņš tur maita tāds, viņš tur tāds slīgs, viņš tur tāds stīgs un staigā un gadiem. Pa viņu, viņš tāds, šo, es viņu atlaidu. Es to sarkanu galvīt palaidu prom un visu, un miers ar viņu, un vairāk es neatgriežos. Un, nu, un ja man kāds stāsta, ka viņš tur slīgs vai kaut ko, es... Es ar šo cilvēku, nu, un ja man tas cilvēks nepatīk, nu, tad es cenšos, nu, izvairīties no kaut kādām komunikācijām, tur nelaižu vairs tuvāk pie sevīm, cik tā robeža labdien uz redzēšanos, jā, par teiksim, un nevairāk, jā, bet tas, nu, tas nāk ar laiku, jo es sāku saprast, ka, nu, nav nozīme manā dzīvē tērēt laikus dusmām uz kādu. Grabauska kungs, tie cilvēki, kuri nav līdz šim pie jums atnākuši uz mācībām, tie uzņēmumi, tie kolektīvi. Kā jūs uzskatāt, ko viņi tāpēc palaiž garām, ka viņi ir, nav ieguvuši šīs te zināšanas? Nu kā, nevēl te saka, ka latvieši ir čempioni pa staigāt pa grābekļiem. Nu, viņi staigās pa grābekļiem. Es neteiku, ka mēs kaut ko mācam. Mēs vienkārši dalamies pieredzē, jā. Un tāpēc mēs arī savās mācībās kaut kur vienkārši saliekam cilvēkiem punktus uz i, kas notiek ar mums, kā mēs uzvedamies, kā mēs varam uzvesties, kā var citi uzvesties.
Un, ja tu saproti to otro cilvēku, tu vari, kā mēs sakam, menedžēt, manipulēt ar viņu, sauciet to, kā gribi, risināt jautājumus, jā, lai labāk, efektīvāk, kā tev tas ir vajadzīgs. Jā. Viņa, teiksim, saprot, kāpēc tas cilvēks uzvedās šodien savā, jo jauks darbinieks, visi ir ļoti labi, šonāk atnāk sarunā rūpības man, jā, teiksim, priekšniekam. Priekšnieks nevar saprast, kā tā nekauni atļāvās. Bet ok, ja tu zini, ka cilvēkam ir krīze, un tu tanī brīdī viņam vēl tur sāc uzbraukt virsū, bez šaubām cilvēks emocijas atspļaus tev. Un ja viņš tev ir dārgs šis cilvēks, un viņš tev vajadzīgs, tad tu, nu labi, es pēc tam ar viņu parunāšu, ja? Tu neielaidīsi iekšā, ka viņš mani aizvainoja kā priekšnieku. Viņam kaut kas bija sliktāks nekā man tagad, un es rīt ar viņu atrisināšu to jautājumu vai pēc parīt, ja? Mēs tiksimies, pateikšu, kāpēc tu tā, man tas, labi, atvainoja, man arī nebija taisnība, un mēs atrisināsim to. Bet var atlaist to darbinieku un zaudēt labu darbinieku. Lai viņam pēc tam būs kaut kāda atkal uz tevīm aizvainojums un nedod Dievs, viņš vēl sāks riepties kaut ko. Ja? Tāpēc nu, tas ir tas, kas dod iespēju man saprast, kas notiek ar cilvēku. Un šajās mācībās jūs pieguldījis visu savu pieredzi, visus gan tos darbu drošības tiesību sargājošās iestādēs, gan arī visu omegas savu pieredzi jūs ielicis iekšā. Un es saprotu, ka jūs tās mācības vadat arī ar savu kolēģi, kā jūs teicāt, psihiatrs, narkologs. Ja? Jā, tas ir mūsu abu divu, kā saka, kopējais darbs. Mēs abi divi viens otru papildinām, mēs komandā. Jūs tā kā kopā mēs viņu vadāt, mēs palikam komandā, mēs bijām komandā, mēs kopā ar viņu strādājam omegā, un mēs palikam komandā, un tagad mēs ar viņu kopā strādājam pie kuriem šādiem jautājumiem, jā, un viņam ir medicīniskā ļoti liela pieredze te šinī jomā, man atkal taktiskā pieredze, un mēs viņu liekam kopā, un tad mēs arī kāreiz veidojam to, ko mēs veidojam, tos produktus, viss tas, kas cilvēkiem var noderēt. Manas taktiskās zināšanas, viņa medicīniskās, tur psihiatrijas vai psiholoģijas zināšanas, un mēs to saliekam kopā, un tādā dalamies ar to, jā. Nu, gandarījums ir daudzos gadījumos, pirmkārt, kad cilvēki, tik tiešām pēc lekcijas mēs viņam saliekam punktus uz īvu, un viņš saka, o, jā, tas ir tas, kas man bija, to, ko jūs pateicat, to akcentu. Bija viens tās gadījums, jā, mācījām mēs kolēģus savus, jā, arī tiesību sargājušos tur. Un pēc šīs lekcijas, nu, pēc mūsu lekcijas, jā, pa krīzēm, par saskarsmi ar agresīviem cilvēkiem, pienāk viens, nu, pazīstams kolēģis un saka, klausiet, bet jums ir taisnība, es saku, kas ir, jā, teiksim, viņš saka, nu, jūs te izstāstiet, viņš saka, tu var iedomāties, sastrīdējos ar savu māsu 7 gadus atpakaļ, un 7 gadus nerunājam, nesveicināmies ar viņu un nekomunicējam ar savu dzimto māsu, un viņš saka, un tagad es noklausoties to sapratu, ka tas viss ir muļķības, visi rīt ņemu pudeli šampāniešu iešu un parašīšu pirmais piedošanu, un atjaunošu attiecības. Es nezinu, viņš to izdarīja vai nē, kā viņš man solīja. Bet tas jau bija patīkami, ka viņš saprata savu kļūdu, ka mēs apbižojamies uz saviem tuviniekiem, draugiem, paziņām, ko kāda štrunta dēļ emocijās pateikt. Ar ko mēs sakam? Cilvēks emocijās nekontrolē savu uzvedību. Saprotiet, ot, tas ir tas svarīgais, es atdzirdiet. Ja cilvēks emocijās tev kaut ko saka, viņš nekontrolē sevi. Un vēl ir tāds moments, ko es visiem klausītājiem saku, es saku, nu, pamēģiniet, pasakiet pa kādu cilvēku 10 riebatības. Nu, ļoti grūti pateikt pēc lūguma. Pareizi? Jā. Nu, tā. Bet tā, kad viņš tev uzsēdināja uz krāsnes, jā, vai tev kaut ko izdēja, visas 10 un visas precīzes būs pa viņu. Un ne jau tāpēc, ka jūs pa viņu tā domājat, bet mums visiem kaut kur ielikt zemapziņā tas talants atrast to punktiņu, kur nu, izdarīt to riebeklību tam kolēģi, nu, tam cilvēkam, kurš man uzkāp uz kājas vai vēl kaut ko izdarīja. Un tās 10 riebeklības būs precīzi pa viņu. Un precīzi aizkārs viņu dziļumā. Bet tas nav apzināti. Tas to mēs, bet jūs taču tā darat. Mēs visi tā daram zemapziņā. Mēs sievietes esam speci. Ne tikai vīri. Es auditorijai saku, paceliet roku, kurš nekad to nav darījis. Es neesmu redzējis nevienu roku tā. Visi mēs tā daram. Bet, nu, ja mēs tā visi daram, kāpēc es apvainojos uz jums, ja jūs tagad to darat pret mani? Saprotiet? Jo es kaut kur vakar izdarīju to uz kāda cita. Nu, esi izprotoši, jā? Tāpēc
Tāpēc nu, kaut kādos momentos iemācamies piedot. Ja? Iemācamies piedot tam cilvēkam, jo es taču jau nezinu, kas jums, kā es jums uzkāpu uz kājas vai ko es jums esmu izdarījis. Jā, man tur varbūt pušums apakšā. Jā, tik tiešām, jums varbūt tur pirksts sāp vai pušums ir. Varbūt cits, jums pirms tam kāds stiprāk aizvainoja. Es biju tas, kas pagrūda to tikai. Mēs taču to nezinām. Mēs taču nezinām tā cilvēka šīs dienas, vakardienas kaut kādas notikuma gaitu. Jā? Mēs tikai rēķinamies pēc tā, ko es redzu. Kāda jūs esat nesavaldīga, ja? Un viss, ja, un emocionāli. Un sauc pie atbildības. Un jūs man aizvainojat tik precīzi, jūs tā pateicat pa mani, ka esat tāds un šitāds, man tas tā. Bet īstenībā tās ir emocijas. Un mēs varam zaudēt attiecības, mēs varam zaudēt draugus tikai tāpēc, ka mēs uzķeramies uz šitā momenta, uz cilvēka emocijām uzķeramies. Nu, esam izpaldīgi. Jā, ir nekauņas, tas ir cits jautājums. Te atkal ir jāmācās, kā atšķirt nekauņu no cilvēka, kuram tik tiešām ir, nu, viņam slikti šodien ir, jā, un tāpēc viņš tā ir izdarījis, jā. Nu, un tagad tas ir tas, ko mēs cenšamies pastāstīt, pamācīt, aizklauvēties līdz cilvēciņam, jā, ka, nu, esi tāds uzmanīgs. Nu, atnāku citreiz, nu, redzu, ka manai sievai grūti, nu, mēģinu tā, jūs varu viņu sakaitināt vienos vārtos, nu, sastrīdēsimies, nu, citreiz arī... Viņi kaut ko pasaka, es tur patēloju, tur aizvainojuši, tur sākam lekties, bet beigās saprotu, nu prieši kām, nu, nav vairs tik daudz palīdzes, nu vajag, bet, nu, bet mācamies. Tas, ko es redzu jūsu stāstītājā, ir, ka jūsu apmācības ne tikai palīdz cilvēkiem risināt, tad, kad tā krīze notiek darbā, bet jūsu mācītais palīdz cilvēkam dzīvot labāk. Nesastrādāt ziepes, no kurām var izvairīties, un rezultātā tas cilvēks dēļ šī treniņa, ko jūs pasniedzat, viņš ir brīvāks, un viņam ir vairāk enerģijas, jo neaiziet glupībās tā enerģija, un rezultātā darba devējs un, tiksim, uzņēmējs, viņš iegūst cilvēku, kurš spēj strādāt ar lielāku atdevi, un viņš ir pozitīvāks, un viss kolektīvs tāpēc gluži vienkārši ir jaudīgāks. Nu jā, ja kolektīvs strādās tā kā viena komanda vesela, ja kolektīvs neiegrims kaut kādās intrigās, jā, aizvainojumos tikai tāpēc, ka mēs viens otru nesapratam, jā, vadītājs meklēs iespējas cilvēkiem tomēr, nu, savā kopā cilvēks, lai viņi savā starpā atrisina. Varbūt, lai viņi uzdot tam vadītājiem kaut kādas jautājumas, kurus viņi ikdienā sapulcē, kaut kur kautrēsies, bet kaut kur pīpējot kaut kur, vai pie barčika kaut kur varēs uzdot, jā. Tas tikai ies pa labu komandai, jo jebkurš kolektīvs, jebkura, nu, teiksim, firma, darba vieta, tā ir komanda, jā. Un ļoti daudzas komandas nograuš intrigas, o tas ir tas trakākais. Pa dzīvē esmu iemācījies būt augstāk virs visām intrigām. Es negribu iesaistīties viņās, neuztveru viņas, jā. Es noskaidrošu, dzīve, kā jūs teicu, dzīve parādīs, kam ir taisnība, kam nav taisnība, jā, teiksim. Ir dzirdēts tās teiciens, ka muļķis mācās uz savām kļūdām, gudrs uz svešām kļūdām. Es atdzirdēšu tā teicienu. Nelēm ir tā, ka tieši otrādāk tas teiciens. Gudrs cilvēks ir tas, kurš pirmām kārtām iemācās uz savām kļūdām. Saprotiet? Ja tu mācies uz svešām, tad tu jau esi supergudrs cilvēks. A muļķis ir tas, kurš uz savām kļūdām pat nemācās, un viņš paliek muļķis. Ot, kur, un pilnīgi samainījās filozofija, un es pie tā piekrītu. Ja? Un tāpēc nu, cilvēks, kurš negrib uz savām kļūdām mācīties, es viņam nevaru palīdzēt. Bet ja cilvēks grib mācīties uz savām kļūdām, uz manām kļūdām, esam gatavi viņam padalīties, pastāstīt uz kādu citu cilvēku kļūdām. Mēs esam gatavi padalīties. Kā saka, ja klientiem ir vajadzība un nepieciešamība praktiskās nodarbības, mēs arī tā esam. Un tieši tas, ko jūs minējāt par to treniņu bankai. Piemēram, bankai, laupīšanas mums ir. Kā mēs sakam, mūs tagad strādāja tiesības sargājušas omegā, mēs specializējamies cilvēkus iedzīt šokā. Mm-hmm. Un mēs to ļoti labi mākam. Es no savas puses ļoti ceru, ka pēc mūsu sarunas būs cilvēki, kas ies un savā uzņēmumā, savā komandā prasīs, mēs gribam šo te izglītību, vai arī, ka būs vadītāji, kas sapratīs, cik daudz galvas sāpes viņi aiztaupīs sev un saviem darbiniekiem, ja nāks un pie jums izglītosies. Un tāpēc mans jautājums, kā jūs atrast, kur jūs uzrunāt, ko jums prasīt?
Nu, var atrast internetā, ievadot Baltijas drošības skolu, jā. Tur ir mums tāda, nu, mājas lapiņa, jā, kur mēs tā kopējos vilcienos pastāstam, ko mēs darām, jā. Atsevišķas tēmas mēs neatklājam, jā, teiksim, nu, kas attiecās tiesību sargājušiem, ko mēs mācāmies īpaši neiedziļināmies, bet biznesa situācijās. Un mēs esam atklāti uz sarunām, un mēs, kā saka, strādājam, jo klienti dažādi, jautājumi dažādi, jā, un pateikt, ka arī šīs lekcijas, šīs tēmas, ko es jums stāstīju, mēs adaptējam uz konkrētu klausītāju auditoriju, jā, tāpēc, ka vieniem ir vajadzīgi šie akcenti, otriem kāreiz darbā ir vajadzīgi tie akcenti, jā, teiksim, un mēs pieskaramies pie kaut kā dziļāk, pie kaut kā, teiksim, kopēja, lai cilvēks saprot, ka tas viņam arī pašam var noderēt, jā. Tad pats labākais būtu, ja cilvēki nāk pie jums un saka, mums tas ir vajadzīgs, mēs, un te ir jā, tas, kāpēc mēs? Mēs vairāk strādājam, mēs ar individuāli ar cilvēkiem mazāk strādājam, domāju, tāpēc, ka, jā, jā, tāpēc, ka mēs nenodarbojamies ar grupu komplektēšanu, ir baigi grūti savest, nāk cilvēki, saka, mēs gribam individuāli klausīties, saka, ļoti grūti, tāpēc, ka jūs nākat pa vienam, katram ir savs laiks, katram ir savas iespējas, jā. Mēs strādājam ar, tieši ar, teiksim, juridiskām personām, ar firmām kaut kādām, teiksim, kur cilvēki griežās pie mums, jā, un mēs sadarbojamies, un tad skatāmies viņu sāpi, viņu, teiksim, jautājums, kas viņiem ir vajadzīgi akcentēt, jā, un tad mēs gatavojam, dodam piedāvājumu, ko mēs varam pastāstīt viņu vai citu skatījumu, un arī papildinam, un tad, ja paceļās jautājums, kad ir vajadzīgs praktiskās, Tad mēs atkal meklējam, nodrošinām praktiskās, jeb kāda veida tur. Jo mēs vienu no tiem, kas praktizē arī ļoti daudz praktiskās. Ja klients pasūta un grib stresu, mēs varam uztaisīt stresu. Grib, kā ārstēties no stresa, mēs uztaisam stresu, palīdzam ārstēties jā, no stresa. Kā pārvarēt, jā, jo tas, pieminot to meiteni, kur nonāca laupīšanā, mēs jau kāreiz... Likam akcentu, kas tur notiks, ka tas nav briesmīgs, ka tu vari izdzīvot, jā, jo cilvēki uzreiz baidās laupīšana, kas ar mani būs, jo mēs cilvēkam iemācījām, ka nekas nav traģisks, viss laupītājiem ir vajadzīga nauda, nevis tu. Un otrs moments pēc tam, kā nenonākt šitajā posttraumatiskā, nenorauties posttraumatisko sindromu vai nenonākt, neiestrekt reakcijas fāzē, jā. Un mēs to parādījām, un cilvēks Un visi jauki un prieks bija redzēt. Ir arī manam kolēģim piemērs, kad izārstēja vienu meiteni, kura pēc laupīšanas veselu gadu negāja no mājas ārā, ne ar vienu negribēja komunicēties, bet viņa baidījās no visiem vīriešiem, tur kaut kādu speciālu, nu, laupītāju tipāšu vīriešiem, jā. Un tas ir tas posttraumatiskais sindroms, un kolēģis dabūja viņu ārstēt, jā. Un tad, kad mēs viņu uzaicinājām uz savu laupīšanu mācību, jā, viņa no malas paskatījās, viņa bet, nu, pie jums te tik traki. bet, nu, bija tāds vecs kara vadonis kā Suvorovs, kurš mācīja grūti mācībās, viegli karā. Ja tu mācies maksimāli, teiksim, nu, sasprindzināts visu, pēc tam dzīve tev viņam vienmēr atvieglos to visu, jā. Grabauska kungs, vai jums ir kāds... aicinājums vai novēlējums cilvēkiem par šo te tēmu, kur jūs esat speciālists, lai cilvēkiem ir labāka dzīve? Nu, pirmais, ko gribētos visiem cilvēkiem novēlēt, tas ir domājiet par savu drošību, tas ir viens. Otrs moments, ko es gribētu tomēr, esiet izprotoši viens pret otru. Jā, tas ir tas, ko es vēl mācos un pilnībā mēģinu visu laiku mācīties, jā. Būt izprotoši pret citiem cilvēkiem. Man arī, kā jums, kaut kur uzrauja emociju, viss pai nospaju maliņā, un to man nu, nevajadzēja man uz viņu dusmoties. Un cenšos mācīties būt izprotoši. Jaunībā to nedarīju, tagad saprotu, ka tas ir labāk. Jā, un teikšu godīgi, jautrāk un labāk dzīvot ir paliek. Tad es savādāk skatos uz cilvēkiem, jā, kad esmu izprotoši. Paldies jums no visas sirds.